Re, viss ēters ir te! Ieviestā čeku sistēma Malkas iegādes izdevumu kompensēšanā iedzīvotājiem pabalstos izmaksāti miljoniem eiro. Interese ir sarukusi, jo malku var nopirkt lētāk, bet cenas kurināmajiem krītas. Tomēr eksperti brīdina par cenu atkārtotu kāpumu sākoties nākamajai apkurs sezonai. Jelgavnieks Jānis savu māju kurina šobrīd ar briketēm. Tās šai ziemai sagādātas pagaidām pietiekoši, taču esošās kurināmā cenas tirgu kungu joprojām šokē. Latvijas skaitās bagātākā valsts ar mežiem, un šitādas cenas paceltas. Un šitādas cenas malkai tas taču nav normāli. Es domāju, tā par papaliks. Kurš laidīs cenas lejā, ka var labi nopelnīt? Malkas cena septembrī sasniedza pat 90 eiro par berkubu, taču decembrī jau nokrītot līdz 55 eiro. Arī brīkešu un granulu cenas šobrīd kritušās apmēram par 20%, ko Krūpniecības federācijā skaidro, ka kritušas ne tikai cenas, bet arī pieprasījums. Globālajos tirgos redz, ka notiek ļoti, pat varētu teikt, straušas cenas samazinājums, bet tas ir izskaidrojums ar to, ka ir ļoti silta ziema Eiropā kopumā, un otrs ir tas, kad visi izveidoja spekulatīvus uzkrājumus jau tirgotāju pusē, un tur šobrīd viņi sapratoši ziemas nav, jāpārdod esošie krājumi. Kurināmā pieprasījuma un cenu sadārdzinājuma pīķa laikā septembrī un oktobrī pašvaldībās sākās arī pieteikumu iesniegšana no iedzīvotāju puses kurināmā daļai kompensēšanai. Iedzīvotājiem lielākā interese bija saņemt tieši kompensāciju malkas iegādei bez čeka. Piemēram, Bauskas novadā energoresursu atbalstam oktobrī saņemti vairāk kā 5000 pieteikumi, no tiem 97% malkas iegādē un 3% granulu iegādē. Novembrī pieteikumu skaits malkas iegādē jau saruka uz pusi. Tikmēr decembrī saņemts vien viens pieteikums malkas iegādē, bet jau ar čeku. Tad, kad valsts ļāva saņemt šo vienreizēju atbalstu iedzīvotājiem, tad arī aktivitāte bija ļoti, ļoti liela. Bet ņemot vērā, ka tas bija ierobežots laiks, un tas laiks bija tikai 2 mēneši, oktobrs un novembrs, tad arī redzam ciparos, kad šī laikā iedzīvotāji izmantojuši iespēju. Bērziņa arī lēš, ka šobrīd vairums iedzīvotāju iegādājas malku bez čeka, kas līdz ar to ir lētāk. Kopumā Bauskas novadā pērnā gada 3 mēnešos apkuras veidu kompensācijās izmaksāts teju 500 000 eiro. Salīdzinājumam arī Tukuma pašvaldībā iedzīvotājiem apkuras izmaksu kompensācijās izmaksāts tikpat 500 000 eiro. Lielākā daļa iesniegumi, jeb teju 8000, bija malkas iegādes kompensācijai bez čeka. Jelgavas pašvaldībā kompensācijās izmaksāti ap 220 000 eiro un malkas izdevumu kompensēšanai ar un bez čeka kopā saņemti ap 3000 iesniegumu. Visos gadījumos iedzīvotāju interese strauji kritusies pēc atbalsta malkas iegādēji, ja pašvaldībā ir jāuzrāda pirkuma čeks, ko Krūpniecības federācijā gan brīdina. Tagadējās salīdzinoši zemās cenas nākamajā apkuras sezonā var kāpt. Visticamāk, viņas kāps atpakaļ augšā. Un pat nezinām līdz kādiem līmeņiem, un ļoti iespējams, ka viņi atkal vilks līdzi citu kurināmo cenas. Lai kompensētu energoresursu sadārdzinājumu vēl šajā sezonā, mājsaimniecības var vēl līdz šā gada 30. aprīlim vērsties pašvaldībā ar iesniegumu. Diana Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.